Sākot ar 2. septembri, izstāde Iepazīsties koks atkal ir atvērta apmeklētājiem. Tās mērķis ir ļaut ikvienam interesentam, lielam vai mazam, iepazīties ar Latvijas meža nozari, uzzināt, kā Latvijā tiek audzēts koks, un ka koks mūsdienās spēj konkurēt arī ar modernajiem materiāliem. Jūs uzzināsiet par to, kādas mēs Latvijā interesantas lietas gatavojam no koka, ja tie nav tikai dēļi, tās piemēram arī ir šīs brīles. Latvijā kokasrāde ļoti, ļoti dažāda. Ko tik mēs nedarām ar koku? Mēs koku lobam, radot saplākšņu produktus. Mēs koku šķeldojam, radot dažādas plāķņu produktus. Mēs, protams, koku zāģējam, radot dažādas konstrukciju materiālus, mēbeļu materiālus. Mēs koku pārvēršam skaidās, lai saražotu granulas, gan no zāģa skaidrs izmantojot, gan arī malkas koksnes sašķeldojot. Mēs Latvijā ražojam kosmētiku no koksnes. To, ko vēl mēs Latvijā nedarām, gan jau drīzumā arī uzsāksim, mēs neražojam apģērbu, šis iekšējās odrīt arī lielā mērā no koksnes ražots, un mēs vēl neražojam pārtikas produktus, kā piemēram vanilīnu, zemeņu garšas un savādāk veida koksnes produktus, kurus visi domā, ka tā ir pārtika, bet patiesībā koksnes stāvēs klāt. 2014. Gadā Latvija arī sasparojās gatavo māju ražotāji. Šādas jau gatavas mājas, gan kā šī veida konstrukcijas, gan arī frēzbaļķu, gan arī guļbaļķu māju ražotāji eksportē ar vienu vairāk un vairāk, un tā kā mēs lēnām sākam panākt savu kaimiņu Igauņus, kuri jau kādu laiciņu to ir darījuši, mēs arī kļūsam lēnām par koku māju ražotāju valsti. Cilvēkiem bieži vien liekas, ka tie mūsu nosauktie cipari, ka ik gadu Latvijas valsts mežos pieauga 25 miljonu kubikmetru un tikai nedaudz vairāk kā pusi mēs nocērtam tāds liels abstrakts lielums. Un tad mēs arī izstādi esam nolikuši, kas īsti ir viens kubikmetrs. Un tad šādi 25 miljonu kubikmetri ik gadu Latvijas mežos izauga un tikai aptuveni pusi mēs izmantojam savās kokapstrādes vajadzības. Katru gadu mūsu nozara ne tikai izmanto un ražo brīnišķīgus produktus no kokiem, bet arī atjauno mežus stādot vislabākos stādus. Un pagājušajā gadā tie ir 40 miljoni stādiņi, kas ir iestādīti par visu Latviju. Un arī maldīga doma ir, ka to dara tikai valstī piederošos mežos. Vismaz 14 miljoni no šiem stādiņiem ir arī privātajās platībās. Lai apmeklētu izstādi koks ir labs, jums ir viss, kas ir jādara, jums ir jāiet uz mājaslapu koksirlabs.lv un jāpiesaka savu dalību šajā izstādē. Izstādes apmeklējums grupām ir pilnīgi bez maksas, jebkurā darba dienā, iepriekš piesakoties, protams. Mēs jums parādīsim izstādi gida pavadībā, un mēs atbildēsim uz ikvienu jūsu jautājumu par meža nozaru Latvijā.